Re! Viss ēters ir te! Pirms vairāk nekā 20 gadiem, tolaik vēl būdami mūzikas akadēmijas studenti, satikās trīs draugi, divas koklētājas un flautists. Viņi vēlējās izveidot tikai vienu kopīgu koncertu programmu, taču liktenis lēma citādi. Trio pievienojās akordeons, un nu jau 21 gadu kvartets pazīstams kā ansamblis Altera Veritas. Jāsaka, ka pamatā bija vēlme mums kā koklētājām radīt. Mūsu instrumentiem, ko mēs tik ļoti mīlējām, ko jaunu, pierādīt un atklāt dažādas iespējas un sapratām, ka to vai vieglāk vai interesantāk grūti tagad formulēt, bet gribam darīt ar kādu kopā. Latvijā reti redzam ansambļus, kas kopā ir tik ilgi. Kāda ir Altera Veritas kopā būšanas recepte? Patiku šādu skanējumu, pirmkārt jau skanējumu. Varbūt pat netik daudz uz pašu mūziku kā tādu, bet skanējumu, saskaņu. Un, protams, arī draudzība. Nu, ja nav draugi, es nezinu, cik ilgi tā var pastāvēt kaut. Ansambļa pamatsastāvs palicis nemainīgs, bet akordeonisti gan mainījušies. Pēdējos gados ansamblī mūzicē Artūrs Noviks. Tā sajūta īstenībā bija tāda sākumā, kad es iemestu tādā braucošā ātri vilcienā, kad viss viņiem ir zināms, jau ilgus gadus spēlēts, un tam man jāmēģina ir noķert un uzreiz visu saprast, bet cenšos, un man, godīgi sakot, ir tāds pašam parādījies tāds jauns entuziasmas. Šovakar Altera Veritas 21. Dzimšanas dienu svin ar tiešraides koncertu Latvijas radio pirmajā studijā. Tajā īpaši viesis ir viņu kādreizējais profesors, pianists Jānis Maļeckis. Šo vienību noteikti es minētu kā tādu ilgspēlējošu. Es atceros, jā, Wagner zāle, ļoti daudz koncertu un bieži koncertu, un tiešām tā bija grupa, kuru visi zināja, iepazina, un grupa, kuru zina joprojām. Tik unikāla sastāva ansamblim, protams, svarīgs ir repertuāra jautājums. Altera Veritas veltīti vairāk nekā 90 jaundarbi, un mūziķi ir pateicīgi par komponistu atsaucību. Gan Gundegu Šmiti, Andri Dzenīti, Mārtiņu Viļumu un Šmidbergu un pat Pēters Plakidis vienu no saviem pēdējiem kompozīcijām ir radījis mūsu sastāvu un Imantu Mežeraupu, Niku Gotthamu un Eriku Ešenvaldu. Vispār mums ir fantastiski komponisti. Anete Ašmane un Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.